Ja tev aizrauj jaunās tehnoloģijas, patīk spriest loģiski un vēlies radīt jaunu programmatūru un rīkus, kas nākotnē varētu mainīt cilvēku ikdienu, Latvijas Universitātes datorikas fakultāte būs īstā vieta. Datorikas fakultāte tiešām bija īstā izvēle mani, jo es katru dienu, kad es nāku uz universitāti, es jūtu, cik zinoši un pretim nākoši ir mūsu profesori, cik ļoti viņi var pastāstīt gan par teoriju, gan par praktiskajām lietām, par to, kas viss nodara darba tirgu. Un arī man ļoti patīk šī draudzīgā vide, jo es vienmēr zinu, ka es varu paļauties saviem kursabiedriem, ka viņi man vienmēr izpalīdzēs. Es domāju, ka datorzinātne ir viena no visaktuālākajām mūsdienu zinātnes nozarēm. Tā risina ļoti daudzas interesantas problēmas, vai tas būtu mākslīgais intelekts, vai kvantu skaitļošana, vai valodas apstrāde ar datoru. Mūsu zinātnieki būvē bezpilota automašīnas un izstrādā programmas mašīnu tulkošanai. Un studijas mūsu fakultātē ir iespēja tam visam pievienoties. Pēdējo gadu laikā darba devēji par vienu no labākajām studiju programmām Latvijā ir atzinoši tieši datorzinātnes Latvijas universitātē, kas ir novērtēta arī starptautiski ar Eiropas kvalitātes zīmi informātikā. Šeit studenti praksē dodas jau otrajā studiju gadā. Mums ir noslēgti sadarbības līgumi ar aptuveni 80 Latvijas dažādiem uzņēmumiem, un studenti paši var izvēlēties kādā uzņēmumā lielākā vai ļoti starptautiskā. Doties praksē. Pie mums gada laika praksa iziet kāda 340 cilvēki katru gadu jau 11 gadus. Ja. Ir pieprasījums gan pēc programmētājiem, ir pieprasījums gan pēc matemātiķiem, ir pieprasījums arī pēc nu, teiksim, plaša rakstura IT speciālistiem. Ja. Jo bieži vien to, ko mēs redzam projektos, ir nepieciešams mikslis starp labām matemātikas zināšanām un labām ekstravertām spējām un labām ekonomikas zināšanām. Ja. Datorikas fakultātē studenti iegūs ne tikai zināšanas un prasmes plašajā informācijas tehnoloģiju nozarē, bet arī piedalās dažādos pētījumos. Sākotnēji studenti atnākot šeit mācās visus pamatus, pāris gadu laikā saprot, ko viņi vislabāk gribētu apgūt un kur viņiem lielākās spējas, un pēc tam pie mums izvēlās konkrēto specialitāti, lai kļūtu par ekspertu konkrētā jomā. Universitātes studenti ir izcīnījuši izcils rezultāts pasaules studentu programmēšanas sacensībās. Vairāk nekā 40 tūkstoši komandu konkurencē iekļūstot starp 20 labākajām. Savas radošās ieceres fakultātē ar moderno tehnoloģiju palīdzību viņi īsteno arī īpašajā projekta studijā – DEV Lab. Tas ir diezgan interesanti, jo mēs izdojam platformu, kur studenti gan no citām fakultātēm, piemēram, no medicīnas fakultātes apvienojas ar datorikas fakultātes studentu, lai, piemēram, veidot virtuālās realitātes vide bērniem ar īpašām vajadzībām, vai programmē ieguldes iekārtas un mobilas lietotnes ar mērci gan paraudzīt veselības rādītājus, gan arī veikt kādas sensoru darbības un citas jomas pielietojumus. Universitātē datorzinātnes var apgūt visos studiju līmeņos un valsts budžeta vietas pieejamas visiem sekmīgiem studentiem.